Sveiki! Man liels prieks šodien jums uzrunāt. Un es esmu, liekam, pēdējā pirms pusdienām sāku jau smaržot, tā kā es mēģināšu ļoti konstruktīvi padalīties ar savu metodi, ko es nosaucu par veiklo gājienu, jeb agile move, kā tagad ir modē nosaukumi angliskoti. Par to, kā es īstenībā atnācu līdz saprašanai, kā to laimi atrast. Pirms mēs sākam, es nedaudz pastāstīšu par sevi, lai jūs varētu tā labāk saprast, par ko es tad runāšu. Un sākšu es ar to, ka visa savu dzīves posmā es esmu strādājusi vismaz divas darba vietās. Es sāku ar to, ka es strādāju skolā, pasniedzu dejošanu, biju informātikas, matemātikas skolotājs, nu, ka jūs saprotat, tur jau krauju virsū jau tos atbildības tad vietnieks. Un paralēli tam es strādāju vienā uzņēmumā, kurš tolaik pārdeva lietotus monitorus konteineriem no ASV, priekš bijušās PSRS valstīm un Polijas. Man toreiz bija 17 gadi. Tagad tā, es tā padomāju, tā TikTok ērā, jā, cilvēks tur konteineriem pārdot kaut ko, nu, nezinu. Es arī abrīnoju tos darba devējus, kur man paņēma 17 gados, bet nu, okay. Tālāk es pabeidzu universitāti un es nodomāju, tā, es iešu tagad profesijā savā strādāt, es aizgāju uz loģistiku, sāku ar to, kad biju plānotāja, tad man bija sava komanda, tad lielāka komanda, tad es izdomāju, ka es gribētu tādas tehniskākas lietas padarīt, es strādāju pie projektiem, un tad es sapratu tā, parāk daudz es sežu pie tā datora, vajadzētu kaut ko tādu dvēselēji, Un es atvēru savu deju skolu. Tā kā atkal figurē tā otrā darba vieta, visu laiku kaut ko tur dalu. Atnāca pārmaiņu laiks. Es izdomāju, ka nu, tagad jau visi ies uz IT, es arī gribu. Un es aizgāju strādāt uz Accenture. Iemācījis Java programmēšanu, visus fancy vārdus kā agile un scrum metodoloģijas, visu ko. Un tad atskanēja telefonzvans man no manas paziņas, un viņa pajautāja, vai tu negribi atgriezties skolā? Un es pateicu, jā. Labi, te jāuztais tāda atkāpīte par to, kad... Es biju 99% pārliecināta, ka man nepaņems, ja, kad es sūtīju savu CV. Un tā kā tā bija mana kolēģi bijusi un manas meitas audzinātāja, es sapratu, ka es nevaru atteikt vienkārši. Nu, vismaz labi, lai ir. Tad es skatos, ka man pusi no prezentācijas rādās, kā viņi rādās, bet galvenais jautājums noteikti, kas jūsu galvās ir, ir kāpēc. Kāpēc es pēkšņi izvēlējos, pārfrazēsim to jautājumu, atstāt labi atalgotu amatu un aiziet uz zemāku atalgojumu un vairāku birokrātijas. Un tad... Šajā brīdī, kad es sāku domāt, nu labi, okay, es esmu nonākusi tajā situācijā, vai nu man tagad pieņem to direktora pozīciju, vai nu man atteikt. Es saprotu, ka es sāku ļoti daudz analizēt to, par ko stāstīja Jānis pirmajā prezentācijā, par to komfortu zonu un par to, kādā veidā viņi cikliski, atkārtojās, cikliski pāriet manā dzīves garumā, un es domāju, ka arī katra no jūsu dzīves garumiem. Un tā es nonācu līdz tai metodoloģijai, par ko es minēju no sākuma, par to veiklo gājienu un tiem lecieniem pāri zonām, bet pirms tam es gribu uzdot jums jautājumu.
Kā jums liekas, no kā baidās lielākā daļa no cilvēkiem pasaulē? Es šodien no rīta uzdevu savām meitenēm to jautājumu, kas dejos šodien, un es pateicu no skolas direktora. 83% no cilvēkiem baidās no nezināmā. Un tas ir tas, pie kā es nonācu, ka es arī esmu to cilvēku starpā, kas baidās no nezināmā. Un tad es sāku pētīt un domāt, nu kādā veidā tad vispār tas process notiek. Ja? Un tas ir tas, par ko Jānis minēja pirmajā reizē par tām komforta zonām un tā tālāk. Bet es izdomāju, ka es gribu pārvarēt. Pārvarēt to, laikam tas ir saistīts ar to, ka man tas dzīves temps bija tāds, kāds viņš bija, man patīk izaicinājumi, es domāju, tā es ne tikai pārvarēšu, es pamēģināšu atrast tādu metodi, lai es gūtu vēl baudu no tā, ka es tā kā pārvaru. Un tad priekš sevis es esmu izkristalizējusi tādas trīs sfēras, un tās sfēras ir personiskā sfēra, darba sfēra un empiriskā. Ja, jeb tas viss tas, kas saistīts ar radošumu, garīgumu un tā tālāk. Tātad nepietiek ar to, ka jūs esat kaut kur katrā no tām sfērām. Priekš manis tas veikls gājiens bija tajā, ka es mēģināju dabūt sajūtu, kad es esmu ka es neatrodos vienā zonā visās sfērās. Tātad es mēģināju tiekties prom no tā, ka es visur jūtos komfortā, vai es, ka es visur jūtos bailēs, vai es visur jūtos arī izaugsmē. Un tas ir saistīts ar to, ka ja mēs visur esam kaut kur ļoti, ļoti, tad mums sākās tās emocionālās šūpoles, ja, kur ir vai nu ļoti labi, vai nu galīgi slikti. Un, jā, tas ir mans metodas tāds stūrakmens par to, lai atrast to savu formulu, kā, kurā zonā būt, kurā no sfērām. Un ja mēs paskatāmies uz to manu piemēru pa telefonu zvanu un draudzenes aicinājumu atgriezties direktora samatā, tad es biju ļoti lielā komfortā. Es jau biju tur normāli iejutusies, viss man bija ok, neko mainīt es īsti negribēju. Un man bija bailes, vai es vispār spēšu to izdarīt, vai es atceros, kas tur notika 10 gadus atpakaļ tajā skolā, vai es... kas vispār notiek, ne es kabineta noteikumu zināju, ne es zināju tādas sīkās realitātes par skolu. Nu jau. Un tā bija man tā profesionālā sfērā. Manā personīgā sfērā toreiz es atrados, diemžēl, tāda baila zonā, tāpēc, ka es šķiros no draugu, no drauga. Un radošā zonā, toreiz mana deju skola pēc Covida attapās, ja, un es meklēju jaunus risinājumus, kā jauniešus atkal ieinteresēt par to radošumu, par to, ko viņiem iedot, kādus dažādus deju stilus viņiem iedot, un līdz ar to es attīstījos tur un atrados mācību, ja tā tā ir learning zonā. Tas nozīmē, ka es pieņēmu to direktoras izaicinājumu pēc būtības, manuprāt, tāpēc, ka es biju dažādās zonās tajā visā. Ja es būtu visās sfērās bailēs, es domāju, ka mana atbilde būtu sorry, bet nē. Nu tā, par šo es varētu stāstīt ļoti daudz. Un es domāju, ka galvenais, pie kā mēs nonāktu, būtu tas, ka katram no mums ir jāatrod tas savs balans, tā sava formula un tas savs temps, kā iet cauri visām tām trim sfērām un visām tām četrām zonām, tā, lai vienlaicīgi neatrastos tajā vienā un tajā pašā vietā. Un manuprāt, tas
ļoti labi saskan ar to, ko runāja arī iepriekšējie cilvēki pirms manis. Un varbūt tas būs tāds labas pārdomas, kā sastruktūrizēt visu to, ko es esmu dzirdējusi šodien, un salikt to pa tām zonām. Ja mēs apkopojam, tad šodien pastāstīju diezgan daudz par savu personisko dzīvi. Ja jūs gribat vairāk, tad tur pie pusdiengalda. Es daudz pastāstīju par savu profesionālo sfēru, kā es tur lēkāju no vienas zonas uz otru, pārējot no vienas darba vietas uz otru. Un tad es gribētu aicināt jūs atvert to manu radošo un empirisko sfēru, kur šodien manas deju skolas meitenes pamēģinās rosināt jūsu apetīti uz nākamo veiklo gājienu. Paldies jums liels! Kliet. Хочу твою любовь, та сльози всі вже пролетіли.